Atbild man, kas tu tāda esi? Pirmais vārds saucienam pēc palīdzības visskaudrākajās dzīves situācijās ir mamma. Tā sauc arī Luga. Režisors Valters Sīles Lugu pats arī uzrakstījis. Centrā būs Ausma, aktrise Ines Puģa. Viņa pamostas svešā gultā un neatpazīst tēlpu, kurā atrodas. Ausma nespēja pakustēties. Un skatītāja acs priekšā būs visa viņas dzīve. Tas teiciens, ja tu rādīsi uz skatuves, tad neticēs. Bet man liekas, tieši tie ir tie brīži, kurus tad rādīt, kad tu pirmo reizi kaut ko tādu, tas dzīvē notika, un varbūt tas ir bijis uz skatuves, varbūt nav bijis, varbūt šādā formā nav bijis. Tev iesauc? Jā, nav vairs leģiona formas, tikai vācu armijas apģērbs. Arī bez jūtināšanās tur ir, man liekas, daudz dažādu mīlestības apliecinājumu starp cilvēkiem. Un tas varbūt ir kaut kas, kas ir gan manī, gan arī man tuvajos cilvēkos, ka es vienmēr esmu jūties mīlēts. Tas nekad nav saukts kaut kādos skaistos vārtos, bet to mīlestību var sajust. Esmu vēlreiz apprecējies. Viņi ir francūzi. Dzīves emocijas Valters Sīles savijas ar Latvijas vēstures faktiem. Ausma piedzima 1925. Gadā. Viņas dialogu ar mammu, brāli, vīru, bērniem, jaunības mīlestību ir kā uzplaiksnījuma, kurā pliecina, ka nevienmēr izsapņotais dzīves plāns piepildās un rada lielās laimes sajūtu. Arno, kas ir noticis ar tavu balsi? Nodzēru kopā ar dzīvokļu mēbelēm. Kā cilvēks pieņem zaudējumus vai to, ka tu zaudē cilvēkus? Tuvus. Tālākus. Tas, par ko es centos domāt. Nomirst un ļauj man drusku padzīvot! Ausmai, galvenajai varonai, ir nepiepildītības sajūta, ka tu esi palicis tajā posmā un tu nezini, kas notika. Ar citiem bija vismaz kāds, ja ne laimīgs, bet tomēr noslēgums. Tu zini, kā tas beidzas, bet ja tu vari tikai pavadīt tādu to sajūtu, kā būtu, ja būtu, tas ir tas sapinošais droši vien. Uzrakstītais dzīves stāsts nav Valters Sīles personīgā biogrāfija. Kaut daudzi notikumi ietverti tieši no viņa dzimtes. Ir brīži, kad skatītājs Lugas varoņu stāstos ieraug arī savu dzīvi. Tikko kā man ir dzīvē bijis vēlme kaut kādas plānas stādīt, tā dzīve pierāda, ka nevajag stādīt plānas. Jā. Tas gan. Tā gan ir vienmēr bijis. Dētī Dīla teatro izrādē Mammu spēlē talantīga aktieru komanda. Ines Puģa, Indra Briķa, Ilva Centera un Jānis Kroņš. Pirmizrāde 11. aprīlī. Ilze Strenga, Zigla Ceicēns, Latvijas televīzija. Kāpēc tādai bija jābūt mums?